Sveicināti! Mēs esam šeit šodien sapulcējušies, lai baudītu erudīciju pasākumā Kas, kur, kad. Tagad iepazīstināšu ar spēles noteikumiem. Noteikumi ir ļoti nežēlīgi, negodīgi un vienkārši. Tieks uzdots jautājums. Uz 5 sekundes laiku pateikt, vai jums vajag atbildēt ar variantiem, vai jūs atbildēsiet bez variantiem. Un tad jums būs 30 sekundes laika, vai jūs noklausieties tos variantus un atbildat, vai jūs paši izdomājat atbildi. 1000 punkti par pareizu atbildi bez variantiem, 250 punkti par pareizu atbildi ar variantiem. Iepazīsimies ar žūriju. Žūrijā mums ir Sarmīta Anģāne. Paldies! Žūrijai šajā spēlē būs ļoti noteicoša loma, jo tā kā noteikumi nav pārāk godīgi, tad žūrija izlems to, kurai grupai būs tiesības izvēlēties to jomu, kurā, vai teiksim, sports vai literatūra vai tā. Mums tā diezgan nežēlīgi noteikumi ir šodien. Tagad jums būs ļoti īsts brītiņš savā starpā. Jūs ātri atrodat katrā komandā kapteini. Un jums vajag pateikt otrās kapteiņus. Jums ir ļoti maz laika. Aiziet! Kapteini! Kas ir jūs kapteinis? Sveiks! Jūs sauc? Rītvērs mani sauc. Malāds. Un jums kapteinis ir... Matīs, kolosāli. Aplaus kapteinim. Ok, sāksim ar pirmo jautājumu. Skolotājs Sarmīta varētu izlemt, kura grupa varēs izvēlēties. Tā būs, vai tas būs sports, vai tā būs literatūra. Skolotājs Sarmīta. Nē, bet kura komanda? Kur komanda? Sports zilajai komandai. Francija, jautājums. Tā. Cik zelta medaļas ir ieguvis amerikāņu peldētājs Maikls Phelps olimpiskajās spēlēs? Variants vajag, nevajag? Bez variantiem, jā? Nepareizi. Paldies. Nākošais jautājums, Okno. Oranžajai komandai par literatūru. Kurš no latviešu autoriem 2013. gadā svinēs savu 150 gada jubileju? Vai jums vajag atbilžu variantus? Laiks? Vajag, jā? A. Kārlis Skalbe, B. Rudolfs Blaumanis, C. Elza Rozenberga jeb Aspazija, D. Rainis. 20 sekundes. Skalbe, Blaumanis, Aspazija, Rainis. 5 sekundes. 2, 1. Atbildē. Blaumanis pareizi, jums ir 200. Valter, kur komanda izvēlēsies nākamā temata? Oranžā vai zilā? Zilie, jā? Labi, zilie izvēlas. Jums ir iespēja vai no literatūra vai maisaimniecība. Kas jums tāds tuvāks varbūt ir? Literatūra, jā? Labi. Tātad jautājums. Varbūt Frāns ir nosītīt. Šis jautājums ir bez atbilžu variantiem. Ko jūs paņēmāt?
literatūra. Šim jautājumam ir atbilžu varianti. Tātad, kas ir šo pasaku sarkanbalvība, milzis, karaļa krāsnu kuris un pasaku par Vērdiņu autors? Atbilžu variants vajag, nevajag? Laiks. Acīm redzot, nevajag, ja? Pareizi. Mājas skalda. Tad oranžai komandai jautājums par mājsaimniecību. Bez atbilžu variantiem šoreiz. Nosauciet vismaz 3 konservēšanas veidus. Marinēts, skābēts. Ar cukuru. Pilnīgi pareizi. Ļoti jauki. Tagad varbūt Zitai ir kāds favorīts no komandas, varbūt oranžā vai zilā, kur varētu izvēlēties? Oranžā, jā? Lūdzu, tad atkal literatūra vai mājsaimniecība? Mājsaimniecība, jā? Ļoti jauki. Kādi dūmu detektori pārsvarā tiek izmantoti Latvijā? Tad vajadzēs atbilžu variants. Labi. A. Melno, B. Balto, C. Pelēko, D. Visu veidu. Pareizi, jums pienākas 1000 punktiem. Un tagad par literatūru. Zilai komandai jautājums par literatūru. Kuras operas librets veidots pēc Aleksandra Dimā romāna Kamēliju dāma motīviem? Atbilžu variants vajag, nevajag? Jā. Kuras operas librets veidots pēc jums iet laiks, jā? Es lasīšu ļoti lēni. Atbilžu variants vajag? A. Bizē Karmena, B. Pučīni Bohēma, C. Vāgner Nirnbergas meistara dzīvoļi, D. Verdi Traviata. Pareizi. Pēdējā sekundē 250 punkti. Aplaus. Tātad šajā raundā priekšpēdējais jautājums Valter. Kurai komandai? Zilai komandai. Zilai komandai. Tātad sports vai zinātne, kas jums tāds tuvāks? Edmunds vai Uldis? Zinātne, ja? Ļoti jauki. Tātad jautājums.
Šī ir lielākā planēta Saules sistēmā. To veido pārsvarā no ūdeņraža un hēlija. Tie lielākie pavadoņi ir Eiropa un un tā ir nosaukt romiešu debesu valdnieka dieva vārdā. Jupiters, jūs sakat uzreiz, un jūs nopelnāt 1000 punktus! Un tagad jautājums zālē. Kad būs vaļā skolas galvenā ieeja beidzot? Ir arī balva. Zālē jautājums. Ilze? Es nezinu, bet man patīk šī atbilde. Nākošais jautājums oranžai komandai par sportu. Šeit nebūs atbilžu varianti. Nosauciet 4 lekšanas disciplīnas vieglatlētikā. 4 lēkāšanas disciplīnas vieglatlētikā. Augstslēgšana, tālēkšana, kārtslēgšana, barjerlēkšana. Kā ir ar 3 soli lēkšana? Tā ir, paldies, 1000 punkti. Jūs iebilstat. Mums tas nav svarīgi. Es te saku, noteikumi ir ļoti vienkārši un negodīgi. Tātad 5. jautājums. Kurai krāsā iet izvēle? Satmīt. Barjerlaicējiem, oranžējiem, jā. Labi. 5. jautājums iespēja mājsaimniecība vai literatūra? Literatūra. Labi. Starp kādām 2 dzimtām Šekspīra slavenākajā lugā pastāv paudzēm ilgs naids? Vai jums vajadzēs? Nevajadzēs? Labi. Pareizi, 1000 punkti. Jūs esat gatavi atbildēt par mājsaimniecību. Uz ko norāda īpaši cepuru valkāšana Āfrikā? Vai jums vajadzēs atbilžu variants? Vajadzēs. A. Uz slimību. B. Uz stāvokli sabiedrībā. C. Uz neko. D. Uz ģimenes stāvokli. Jā, jūs varat atbildēt. Stāvoklis sabiedrībā. Jā, tas ir pareizi. Tagad jums ir tāds ļoti vienkāršs uzdevums. Tāds pirmais rauns beidzies un vajadzēs uztaisīt komandām 2 reklāmas katrai. Viena reklāma būs par skolas kafejnīcu, un otra būs par skolas kafijas automātu. Un jūs varat, es nezinu, varbūt žūrī visu šodien izlēma. Valters izlēma. Valter, kur komanda taisīs par skolas kafijas automātu reklāmu? Es domāju, ka zilā. Zilā komanda, nu tad jums ļoti godīgā veidā būs jātaisa par skolas kafejnīcu. Jums ir 5 minūtes. Jūs iziet ārā no telpas, aplausi, un jūs atgriežaties ar kolosālu priekšnesību. Esam atpakaļ. Sāksim ar zilo komandu.
ir apnicis tas pretīgais bufets piens. Risinājums ir viens. No piena nāk miegs. Pēc kafiju. No kafijas automāta Astronekta. Tas ir brīnišķīga kafija, ļoti garšīga. Mīluši pēc kā viņa garšo. Tiešām? Jā. Paldies. Kas ir mainījies tavā dzīvē, kopš tu dzer kafiju nevis to pienu? Ar kafiju man ir ūdens vietā. Es mīlu viņu. Es saprotu. Kas tavā dzīvē ir mainījies? Tad viņš sāk lietot Astronekta, viss ir gāras, labāk uztikai un vienīgi. Jā. Es domāju, mēs visi zinām, un secinājums ir viens. Un viss ir, protams, skaidrs. Astronekta ir labākais, kas notiks ar mums. Dzeriet kafiju no Astronekta. Paldies. Ļoti skaists priekšstats. Žūri tikmēr izdomā savu vērtēšanas sistēmu. Ejam tālāk. Oranžā komanda. Labdien! Mūsu skolā ir burvīgs restorāns Pauze. Tajā iepērkās tikai vienīgi laimīgi cilvēki. Tajā ir tikai vienīgi laimīgas pārdevējs. Tajā ir silts ēdiens. Arī tam lēts. Tajā iepērkās dažādi profesiju pārstāvju cilvēki. Policisti, skolotājas, sekretārs un džezisti. Nāciet, mēs jūs gaidām ar atlasām rokām. Labu apetīti! Paldies, ļoti skaists. Žūrijai, Almē. Nē, no komandas ir ļoti labas, ļoti izdomāts, izpēdējums izdomā. Šī oranžā komanda ir kā variantus, kā ir aktīvāka. Jā, tad punkti būs šādi. Komandai ar krāsu oranžu es došu 956 punktus. Turklāt zilajai komandai es iedošu 800 punktus. Paldies, šis žūrijas vērtējums. Sākam otro daļu. Aplausu, lūdzu. Tātad, kurai komandai būs tagad priekšrocība? Oranžai. Tātad sports vai zinātne, tas jums tāds tomēr sports. Sports. Kurš bija pirmais latvietis brīvās Latvijas laikā? Kurš ieguva olimpisko zeltu? Olimpisko zeltu. Negodīgi. Vai variants, ja? Labi. A. Igors Vihrovs, B. Bruno Havarovs, C. Jānis Lūsis, D. Mārtiņš Strombergs. Jūs sakat B variantu. Jūs esat pārliecināti par savu izvēli. Nepareizi. 0 punkti. Igors Vihrovs. Tātad zinātne.
Kā sauc organismus, kuri veido savstarpēji izdevīgas attiecības eksistējošā sēne un ārģi, un kurus spēj izdzīvot arī visskarbākajos zemes klimatiskajos apstākļos - Arktikā, tundrā un tūkstnesī? Vai jums vajadzēs atbilžu variantus? Labi. A. Sūnas, B. Prokariotori, C. Ķērpji, D. Veristrēvis. Jūs sakat ķērpji. Jūs pārliecināts? 250 punkti. Tātad, kurai komandai tagad mēs priekšrocību? Zilējai komandai. Mājassaimniecība vai literatūra? Mājassaimniecība, riskēsiet, ja? Labi. No kādiem audumiem šūt ērtus renesanses laikā? Variants, vai ja? Variants. A. Zīds, sants. B. Kokvilna, līdz. C. Brokāts, atlas. D. Sants, brokāts. Pareizi, Kristīna. 250. Nākošais jautājums par literatūru. Kurā pasaules slavenā romānā darbojas tēli Volants, Ivans Bezpaļjumtnieks un Margarita? Atbilžu variants vajag? Tieši tā. 1000 punktu Meistars un Margarita. Es pēc zilā. Zilā komanda izvēlamies jautājumu. Kultūra vai mājassaimniecība? Kultūra. Kādu subkultūru raksturo sekojošie vārdu savienojumi? Nihilisms, kostīmu fetiši vai clash? Tieši tā, pareizi atbild punkti. Oranžā komanda. Jums atliek mājassaimniecība. Cik centimetru attālumā no acīm jāatrodas šūmeklim šujot? Vai nepieciešami varianti? A, B, C vai D? 35 centimetri, 50, 25 vai 15. No idejas. 35 nepareizi. 25 centimetri. Un tālāk 9. jautājums. Izvēlēsimies, kurai komandai. Iepriekšējais zilā, viņš šoreiz nevis zilā. Paldies. Izvēlamies tēmas literatūru vai kultūru. Literatūru. Kā sauc Aiņa pirmo dzeju krājumu, kas izdots 1903. gadā? Tieši tā, pareizi atbilde. Tālāk mēs uz zilā. Ejam tālāk. Tad viņi ņēma literatūru, jūs ņemsiet kultūru. Nosauciet slavenāko Eskila traģēdiju. Varianti. E. Hamlets. F. Saistītais Prometejs. G. Vilhelms Tels. H. Ifigēnija Aulīna. B. Jā, nē, B nav F. Saistītais
patīk jūsu attieksme. Ejam tālāk. 10. jautājums. Sports vai literatūra? Kurai komandai? Sāksim zilo komandu. Iepriekš bija oranžā, tikko turpināsim zilo. Sports vai literatūra? Literatūra. Kurš no ievērojamajiem latviešiem 1856. gadā pirmais atdzīvojas pasaules dzejas klasiku latviešu valodā, tulkojums apkopodams krājumā dziesmiņas latviešu valodai pārtulkotas? Ļoti sarežģīts jautājums. Variants A. Jāzeps Vītols, B. Krišjāns Barons, C. Juris Alunāns, D. Jānis Cimze. 1856. gads. Tulkojums apkopodams. Kurš no ievērojamajiem latviešiem latviešu valodā? Jums vēl laiks? 3, 2, 1. Alunāns pareizi atbildē. 200. Vai jūs esat gatavi atbildēt jautājumu par sportu? Sports, jā. Pret ko ir bijusi Latvijas lielākā uzvara hokejā? 32-0. Vai vajadzēs atdošu variantus? Vajadzēs, labi. A. Dienvidkoreju, B. Mongoliju, C. Izraelu, D. Bosniju un Hercegovinu. Jūs vēl 10 sekundes. 5. 2. Mongolija. Un jūs atbildāt nepareizi. Veiksmīgi noslēguši otro daļu, rezultāti ir šokējoši. Pirms mēs sākam trešo daļu, mums tāds neliels izmaiņas būs spēlētāju sastāvā. Mēs lūksim komandu kapteiņus pievienoties publikai. Lūdzu, Ritvēr, Matīs. Labi, turpināsim tālāk. Ritvēr, kur komanda? Es domāju, ka Ritvērs ir apstājies zilā komanda. Zilā komanda kultūra vai sports? Kultūra, labi. Kādu vācu politiskā apvienība Pirmā pasaules kara priekšvakarā kļuva par ekspresionismu platformu? Tātad varianti A. Baltais karogs, B. Sarkanais tilts, C. Zilais jātnieks, D. Rozā gulbis. Jūs varat 20 sekundes laika. Jautājumi, kāda vācu politiskā apvienība Pirmā pasaules kara priekšvakarā kļuva par ekspresionismu platformu? 10 sekundes. Rozā gulbis, baltais karogs, sarkanais tilts, zilais jātnieks, 3, 2, 1. Nepareizi. Zilais jātnieks, 0 punkti. Tātad jums būs par sportu. Cik olimpiskās spēles ir tikušas izlaistas kopš tālā 1896. gadā? Laiks. Laiks. Vai jums vajadzēs atbilžu variantus? Tātad A.
B 12, C 3, D nevienas nav izlaistas. Mums ir 5 sekundes laika. 5, 12 vai 3 vai neviena. Nu, aiziet jūs atbildiet. 5. Nepareizi, 3. Sotais Armīta. Kā būs priekšrocība? Oranžēni priekšrocība, labi. Zinātne vai kultūra? Ko jūs izvēlaties? Kultūra. Kuru kultūru raksturo tieši šie vārdi? Utilitārisms, gigantonomija, betons. Jūs esat to žarījums, varbūt? Atbilžu varianti. A. Senā Grieķija, B. Bizantija, C. Senā Roma, D. Latvija. Jums 10 sekundžu laika. 5, 4, 3, 2, 1. Atbildē. Roma. Un jūs atbildat pareizi 200. Zinātnē. Tas ir 15. izplatītākais ķīmiskais elements Zemes garozā, un pateicoties spējai veidot garas polimēru molekulas, ir sastopams visās pazīstamajās dzīvības formās. Atbilžu varianti. A. Ogleklis, B. Skābeklis, C. Kalcijs, D. Ūdeņradis. Jautājums vēlreiz. 15. izplatītākais ķīmiskais elements Zemes garozā. Ogleklis, skābeklis, kalcijs, ūdeņradis. 5 sekundes. Kalcijs, un jūs atbildat nepareizi. Pareizā atbilde ir ogleklis. Visos organiskās ķīmis savienojumos ir ogleklis. Tātad, Zita, kuram būs priekšroka? Oranžēni būs priekšroka. Labi. Sports vai maisaimniecība? Maisaimniecība. Kā sauc Kurzemes saktu, ko veido divas ar stieplīt saistītas uzskolotības? Varianti. Kniepķens, Puču sakta, Groša, Tutuls sakta. Jūs sakat Puču sakta, jūs sakat nepareizi. Tas ir pareizi atbildē. Kas neveicās, nav Latvijas. Pareizi atbildīt Kniepķens. Tātad jums būs jautājums par sportu. Kura valsts ir piedalījusies pilnīgi viskās olimpiskajās spēlēs? Vai jums vajadzēs visās olimpiskajās spēlēs? Jūs sakat Grieķija bez variantiem. Jūs atbildat nepareizi. Pareizā atbilde ir Šveice. Aiziet. Priekšpēdējais jautājums. Kurai komandai?
Kāds atbildīgs pēc cilvēku? Zinātne vai sports? Zinātne. Kā sauc augu šūnas organoīdu, kurā gaismas klātbūtnē no oglekļa dioksīda un ūdens veidojas glikoze jeb cukurs? Varianta A – ribosoma, B – kloroplasts, C – kodols, D – vakuola. Kā sauc augu šūnas organoīdu, kurā gaismas klātbūtnē no oglekļa dioksīda un šūnas un ūdens veidojas glikoze jeb cukurs? Sports. Cik smagu šķāpu met vīrieši? Grami, tiešām? Nereiz 800 grami. Un pienāc pēdējais jautājums, un šis jautājums būs saviem pateikiem. Nākamā tā. Labi, kurš pirmais sākas jautāšu Valteram? Zilās komandas pārstāv. Paldies. Tātad izvēlies sports vai kultūra. Kam piešķirts nosaukums visu laiku labākais Latvijas sportists? Bez variantiem. Labi varianti Aigaram Apinim, Uļļānai Semjonovai, Jānim Lūsim vai Martinam Dukuram. Nepareizi. Nodumu atbildēt Jānim Lūsim. Sēdies. Kultūra. Tātad, kurā filmā pirms katras slepkavības vai nodevības parādās apelsīns? Varbūt bez variantiem. Kurā filmā pirms katras slepkavības vai nodevības parādās apelsīns? Vai tiešām? Man nav tāds variants. 16 sveces, cīņas klubs, krustāvs vai slēpkava. Krustāvs! Pareizi. Es domāju, mēs varam veikt un rezultāti ir šokējoši. Viņi vēl nav izreikināti. Lai mēs varam uzprasīt jautājumus žūrijai, vai šķiet, ka viss notika godīgi? Viss notika pēc noteikuma? Man liekas, godīgāk nevar. Un bija viss pilnīgi pēc vislielākiem noteikumiem. Paldies, Valter. Un kā jums šķita? Perfekta organizēšana. Jā, es saprotu. Sadarbīt? Un Rinalda, kāds savs viedoklis? Jā, kolosāli. Lai kāds ar punktu skaitīšanu punkti ir saskaitīti. Un oranžajiem ir vairāk nedaudz. Jums tiks piešķirt kolosāla balva. Jums būs šodien iespēja braukt ar liftu, nevis no 3:00 vai no 2:00. Un jums ir samīts Anžānas parakstu, viss te tiek noformēts, mums grāmatvedis Līzma un Kristīna strādā jau.
Un es ir skolas akceptu. Tā kā izbaudiet jūsu balvu un aplausīt!